sell the beat on the ones in this. Šis albums sanāca, mums ir diezgan interesants. Viņam ir katra dziesma, ja tā varētu teikt, pirmā nepārskaitļa, pirmais, trešais, piektais, septītais, devītais skaņdarbs ir lēni, mierīgi, ļoti personīgi skaņdarbi. Ja? Un otrais, ceturtais, tātad pārskaitļi visi, ja, tie ir aktīvie, dinamiskie skaņdarbi. Un tāpēc pēc šīta notikuma, ko mēs šodien nospēlēsim, ja? Nu, kurš arī ir mīlīgs skaņdarbs, ļoti tāds sirsnīgs, mums personīgi svarīgs ar to saturu, jā. Ja.